Mēs esam šobrīd Hurgadā, Ēģiptē. Esam šeit jau drīz būs pilns 6 nedēļas. Cītī trenējamies, gatavojamies jaunai sezonai. Un pilnveidojam sev gan volejbola laukumā, gan arī fiziskā sagatavotībā. Mums ir 3 treniņi dienā, un gandrīz 2 no tiem ir fiziskās sagatavotības. No rīta pludmalē ar pildbumbam. Nu, pildbums vietā mums ir akmeņi un bumsa smiltim piepildīts. Tad leciens, skrējiem, visādi pātrinājumi. Un vakarā mums ir trenižera zālā. Un līdz ar to mums tieši ar bumbu sanāk viens pilns treniņš, otrs pa vidu. Treniņu nometnē Latvijas labākais duets ir ieradies ar ģimenē. Abi uzskata, ka pie intensīvā treniņu ritma otras pusītes netraucē. Grūtākais ir saglabāt augstu intensitātes līmeni treniņos. Vairāk tieši tehniskais izpildījums, jo tikko tev parādās kaut kāds nogurums, tu kaut kur neaizēji ar kājām drusiņu uz kaut ko bišķiņu tā pietaupies, un tas uzreiz tieši spēles epizodēs tāda liela loma nospēlē. Tā kā galvenais ir, kā tu tieši treniņā ar bumbām visu to svingrājums izpildi, jo tikko tev fiziski paliek grūtāk, tā arī tehniski tu paliec daudz sliktāks. Treneris Genādijs Samoilovs uzsver, labāka laukuma Āfrikā par viņu aprūpēto nav. Jau 4. Gadu šī ir arī lētākā no iespējamām alternatīvām. Предыдущие годы мы работали здесь 2,5 месяца. По 5 тренировок, по 5 дней в неделю и по 3 тренировки в день. Это было страшно тяжело. Глядя на нас, немцы говорили, это же у вас не лагерь, а все мы знаем, как концлагерь. Вот. Но это были всегда плоды, приносило, потому что это был фундамент, на котором держалось потом наше здание. А в этом году мне сказали, что этот фундамент рано так закладывать, его можно заложить и в мае, потому что время еще много. Вот. И, по-моему, так нет. Galvenā izmaiņa darba procesā olimpiskajā gadā ir treneru loma sadalē. Genādijam Samoilovam iepriekš tika galvenā trenera funkcijas. Tagad darba procesu vada Jāņa tēvs Andris. Genādijs vienkārši pateica, ka es gribu, lai Andris arī, tāpēc, ka viņš ir vairāk tā kā skatījās no malas. Es gribu tomēr jaunu sezonu svarīgi, lai viņš kaut ko arī, varbūt viņam ir kaut kāda savas domāšana, savas viedos, savas skatījums no malas, un viņš kaut nevar izplatīt, tad viņš teica, ka gribētu, lai šī gadā, šī sagatavošanas procesa Andris tā kā uzņēmās galvenā trenera lomu. Drīzumā vīri dosies uz ASV, kur trenēsies kopā ar amerikāņiem. Cik labā formā mūsējie jau ir? 4 gadu laikā tu jau to lecēju vienalga nevar uzlabot, cik viņš tev ir bijis, tik viņš tev ir bijis. Bet es saku vienkārši pienāk galvā, varētu teikt, vairāk smadzenes klāt. Tā izteicu, izsakoties, jā. Nu, tā ir tīra pieredze, jā. Jo tu paliec vecāks, jo tu uz pieredzes var apspēlēt jaunos, jebkurā variantā. Tu skrien tur vai tur skrien? Tev te nav jāsit. Esmu tur ieskrēju pati dubā. Tas, ka šis ir olimpiskais gads, izpaužas darba procesā. Tas nav nesaskaņas. Gan Jānis, gan Aleksandrs vēlas rezultātu Rio. Včerā jums viens francūzs papal v gorlo mečom. После этого Янчик уже не играл в волейбол, а задача была убить этого француза в обратную сторону. И результат игры был неинтересен, результат был только один – убить этого маленького француза. No klasiskajiem turistu Ēģiptes maršrutiem pludmales volejbolistiem ir tikai sarkanās jūras pelde. Vispārējais ir pakārtots volejbolam. Pēc Krievijas krīzes un vietējiem starpgadījumiem, kas lika atcelt lidojumus uz šo valsti no Eiropas, Hurgadas ielas ir tukšas un pat neomolīgas. Tad, protams, tā sajūta ir tāda, nav omulīga. Pirmā nedēļā mēs ejam, kad gājam uz treniņiem vai kur, vakarā pa tumus, un tad ir vislaik bišķiņ pasties uz malām, uz aizmuguru, vai ir kāds vai nav kāds, nezinu, aizdomīgs tipiņš, bet, es domāju, droši vairs nav nekur vienkārši, cik droši tu pats var bišķiņ mēģināt sev pasargāt no tā visu, kas apkārt notiekās. Esam ceļā uz vakara treniņu svaru zālē. Bet brauc tā diezgan agresīvi, bet ir īpaši, ja tu jūti, ka tu esi turisti, ja tu runā bišķiņ arābiski, tad jūs, ka vietējas, tad viņi bišķiņ mierīgi. A, kad turisti, viņi mēģina, tad
tā, it kā ar tevi spēlējoties ar to uzsitot cenu, nu domājot, ka tu viņam tur iedos dzērumu naudu, kaut kādu vēl tur lielāku naudu, nu tevis paprasīs. Un turists pavisam mierīgi maksā 10 eiro, tur es 10 reizes pārmaksā. Ar to viens no tādiem cilvēkiem ir tas, kas tagad filmē šito filmu. Vai tagad būs. Kamēr vīri liek pamatu svaru zālē, Blin, španē prom. Treneris Andris, kā ierasts pirms astoņiem ar makšķeru rokā, māna krastā kalmārus. Ir. Vec kā pretojies savā piesurcekņī? Tā, man līdz šim bija 35 kalmāru, vēl pieskaitām divus. 37 noķertie, kas ir paņemti, un 4 tādi galīgi maziņie ir atlaisti. Ap divi ir nu, tādi cīnītāji, jā, un vienmēr cīnīsies pa katru punktu līdz pēdējām elpas ilcijām. Tā kā, nu, es domāju, ka viss būs kārtībā arī šogad, ka parādīsim turnīros labas spēles un varēsim priecēt Latvijas līdzspēļu. Nedēļa man ir galvā tikai tad, kad man prasa. Un, protams, kad man prasa, kāda ir mērķis olimpiskajām spēlēm, nu, es viņam pasaku, nu, kāds varbūt mērķis, ja mēs divus gadus bijām pirmajā olimpiskajā reitingā, pagājušajā gadu izcīnījām pirmo vietu Eiropas čempionātā, nu, mērķis varbūt tikai viens, visaugstākais. Bet par to es nedomāju, es vienkārši daru savu darbu, un es zinu, ka, ja tu izdarīsi visu līdz uz 100%, pat varbūt nesasniedzot to augstāko mērķi, tad nebūs pēc tam tādas domas, ka nu, tu kaut ko neizdarīt, tur nosačkoji treniņā vai spēlē, tur neizlisies uz 100%. Vienkārši jādara savu darbu uz 100%, jāizliekas maksimāli visiem, visai komandai, un tad arī, es domāju, būs rezultāts. Arī iesaucējiem ir jā, aiz muguriņas, tur ir bruņi, sajūta bruņi. Un arī ir veiksme. Veiksmes stāsts. Pirmais – kalmārs. Trīs. Trīs mums tagad.